Sveicināti visām pasaules literatūras pilsētām, visiem šī video skatītājiem. Mēs šobrīd atrodamies UNESCO literatūras pilsētā Tukumā. Mani sauc Guntis Tālers, un es esmu viens no jaunajiem autoriem. Kā jūs redzat, varbūt ne gados jauns, bet jauns kā autors, jo pēdējo 3-4 gadu laikā esmu publicējis dažas grāmatas. Šobrīd mēs atrodamies Tukuma muzejā. No šejienes mēs sāksim savu mazo pastaigu pa pilsētu. Šeit aiz muguras var redzēt pāris vēsturisku gleznu, kas ataino, kāds ir Tukums bijis senatnē. Bet kāds viņš ir tagad, to mēs redzēsim pēc brīža. Tukumā nav literatūra tāda kā pati par sevi. Viņa iet tīklā, jeb tēlaini izsakoties roku rokā, gan ar vēsturi, gan ar izglītību, gan ar kultūru, ar kultūras pasākumiem. Ja? Un tagad jūs varēsiet redzēt šo stendiņu. Tā ir tikai maza daļa no tā, ko Tukuma muzejs ir izdevis. Mēs ar Tukuma muzeju arī kopā esam rīkojuši grāmatu izstādes Rīgā, kas ir bijušas ļoti apmeklētas, un muzeja izdevumi arī ļoti pieprasīti. Ir arī viens praktiskāks iemesls, kāpēc es esmu šeit. Vienā no pasākumiem kopīgajiem, kurš notika pavisam nesen, es te atstāju kādu priekšmetu, proti mikrofonu statīvu, kurš man tagad ir jāiznes un jādod kultūras namam, kurš ir vēl viens mūsu sadarbības partneris. Statīvu es jau redzu, viņš man te gaida. Tagad mēs viņu ņemsim, teiksim, muzeja darbiniecēm paldies un tā, un mēs dodamies ielās. Tā, operatora kungs, lūdzu, durvis. Tā, tagad mēs ar visu statīvu esam uz Harmonijas ielas, kas vēl pavisam nesen bija Literātu iela. Ja precīzāk, tad literātu un mākslinieku iela, bet viss šis posms, ko jūs te redzat, tas bija mūsu. Un vēl mazliet aiz tā līkuma. Te pie sienām bija plakāti ar grāmatu vākiem, šeit notika radošās darbnīcas, šeit bija mazliet tālāk grāmatu galds, bija brīvais mikrofons, lūk, tāpēc arī statīvs man rokās. Ejot pa Harmonijas ielu, droši vien operators jau parādīja un redzēsiet arī turpmāk, ka šeit ir vēsturiskā apbūve. Un tādu vietu Tukumā vairs nav daudz. Gan šis bruģis, gan apkārt esošās ēkas ir vismaz 120 līdz 150 gadu vecas, un pa lielam tādas ir arī saglabājušās, kādas viņas bija tolaik, ja neskaita varbūt kosmētiskus uzlabojumus. Literātu ielas ietvaros un pilsētas svētku ietvaros mums bija ne tikai šie pasākumi, par ko tikko pieminēju, bet atklājam arī literāro pastaigu maršrutu, kas ir pilnīgs jaunums gan Latvijā, gan Tukumā. Kā arī dzirdējām stāstu par kādu grāmatu, un to lieliski papildināja krāšņas modes šovs. Tas notika šeit pat, tropiskām lietus gāzēm līstot, kas nespēja atbaidīt skatītājus. Šeit pa kreisi, tūlīt parādīsies kadrā, mēs redzam Svētā Stefana Tukuma Romas katoļu baznīcu, kas uzcelta 1897. gadā. Sākumā tā bija kā lūgšana nams, jo katoļu baznīcas Kurzemē to laiku, kā izrādās, celt bija aizliegts. Katoļu draudze vienmēr ir bijusi atvērta sadarbībai. Esam izmantojuši arī viņu pagalmiņu mākslinieku un literātu ielas vajadzībām, bet mēs virzīsimies tālāk un tuvosimies vienai no centrālajām vecpilsētas ielām. Šajā ceļā tapa pirmās bruņinieku pīles, kurām apkārt izveidojās tirgotāja apmetnes, pēc tam pilsētas. Savukārt šo ceļu, kas veda no senās Prūsijas cauri Kurzemē un līdz pat Rīgai, vēsturnieki pazina kā Prūsijas kara ceļu, bet vēlāk tas ieguva tādu poētisku nosaukumu Gaišais ceļš. Tas tāpēc, ka rimstoties kara darbībai pa šo ceļu reizē ar tirgotājiem
No Eiropas šeit ienāca arī kultūra un zinātne. Un lūk, tagad mēs iznākam uz šī vēsturiskā ceļa, uz šī trakta. Proti, gaišais ceļš šķērsoja Tukumu no rietumiem uz austrumiem. Un šī ceļa malā atrodas gan visu 3 lielāko konfesiju dievnami. Te ir arī pilsētas centrs, ko pēc brīža redzēsim. 3 muzeja filiāles, skola, grāmatnīca, grāmatu apmaiņas punktu redzēsim vēlāk un citi svarīgi objekti. 19. gadsimta beigās uz šīs vienas pašas ielas atradās vairākas izglītības iestādes, no kurām viena bija īpaši svarīga. Un to jūs tagad redzat kadrā. Tā ir skola, kas tagad saucas Ernesta Birznieka upīša vārdā nosauktā Tukuma pirmā pamatskola. Un izglītības iestāde te atrodas jau 200 gadus garumā. Ernests bija interesanta personība. Viņš bija ne tikai literāts, skolotājs, bibliotekas vadītājs, bet arī īsts nemiera gars. Viņš ir devies uz tālo Kaukāzu, uz Azerbaidžānu, kur galvaspilsētā Baku strādājis gan par skolotāju, skolas pārzini, gan bijis aktīvs sabiedrisks darbinieks. Un kas interesanti literātiem nav mazsvarīgi, veiksmīgi darbojas arī naftas biznesā. Kļuvis bagāts, Azerbaidžānā cienījams cilvēks, iekrājis kapitālu, ko daļai ieguldījis grāmatu izdevniecībā, atbalstot latviešu autoru darbu izdošanu. Starp citu, viņu vēl tagad, pat pēc vairāk kā 100 gadiem, piemin Baku. Viņš nav vienīgā slavenā personība, kas šo skolu saistīta. Te ir mācījušies literāti, grāmatu izdevēji, politiķi, valodnieki, mākslinieki. Es te varētu nosaukt veselu virkni uzvārdu, bet šobrīd mēs esam pie visslavenākā Latvijas politiķa piemiņas vietas, jo šeit ir mācījies arī pirmās Latvijas Republikas ārlietu ministrs Zigfrīds Anna Meirovics. Tad šķiet esam nonākuši pie ļoti būtiskas vietas. Jūs priekšā atrodas Tukuma evaņģēliska luteriskā baznīca. Vissenākā mūra ēka Tukumā, kuras celtniecība ir pabeigta 1687. gadā. Bet kāda šai ēkai ir saistība ar literatūru, ja neskaita, ka te ir kalpojis jau pieminētais Alberts Virbulis. Tūlīt mēs nonāksim vietā, ko sauc par Fīrekera gāti. Kristofers Fīrekers. Dzīvojis 17. gadsimtā. Unikāla personība latviešu literatūrā. Un pamatot mēs viņu uzskatām par latviešu literārās valodas tēvu. Pirms viņa darbojies arī mācītājs Georgs Mancels, kurš tulkojas sprediķus latviešu valodā un sastādījis vārnīcu. Taču tā valoda bija neveikla. Pašiem latviešiem grūti saprotam. Par latviešu literāro valodu mēs varam runāt tikai sākot ar Fīrekeru. Viss sākās ar to, ka Fīrekers iemīlējās latviešu zemnieku meitā, upurēja savu karjeru, jo tajos laikos tas nebija iedomājams, ka tik atšķirīgi kārta cilvēki varētu sajieties un dibināt ģimeni. Viņš izšķīrās par labu savai mīlestībai, iemīlēja ar latviešu valodu. No tā brīža mēs varam jau nopietni runāt par latviešu literārās valodas pirmsākumiem. Un šeit, šajā baznīcā, tā kā viņš savu karjeru upurēja mīlestības vārdā, par mācītāju viņš gan nekļuva, toties viņš strādāja kā mājaskolotājs. Un bijis zināms, ka viņš bijis arī krustēvs šīs draudzes mācītāja dēlam. Kā minēts almanahā Kungs Tukums, ļoti iespējams, ka Fīrekers apbedīts šeit Tukuma baznīcā, taču apbedījums vairs nav saglabājies. Tagad mēs dosimies uz vēl vienu gaišā ceļa visnotaļ cienīgu objektu, uz Tukuma kultūras namu, jo tas ir viens no mērķiem, kur mums ir jāiegriežas, lai atdot statīvu. Krievijas impērijas laikā, kad latviešu valoda publiskajā telpā tika apspiesta un pat vajāta, šeit pukstēja mūsu tautas kultūras sirds. Te pulcējās pašdarbinieki, tika iestudētas un uzvestas teātra izrādes latviešu valodā. Atradās arī biblioteka un lasītava. Savukārt Padomju impērijas laikā te darbojas Latvijas tautas fronte.
viena no svarīgākajām organizācijām mūsu valsts neatkarības atjaunošanā. Tā. Šeit mēs noliksim statīviņu. Un te mūs gaida kāds interesants objekts, grāmata ar nosaukumu Kungs Tukums. Lūk. Par kungu Tukumu mēs runāsim jau pēc mirkļa, bet tagad dodamies tālāk. Pa kreisi. Tā, mēs redzam Brīvības laukumu. Savulaik saukt par tirgus laukumu, jo te patiešām atradās pilsētas tirgus. Mēs fragmentiņu arī redzējām muzeja gleznā. Nu, varat iedomāties, kā šeit izties liels bruģēts laukums, pilns ar ratiem, pilns ar pajūgiem, ar tirgotājiem, arī ar zivju paviljonu, kura specifiskā smarža tracināja dievkalpojumu apmeklētājus baznīcā. Atradās arī Padomju impērijas simbols, Ļeņina piemineklis, un Tukums bija pirmā pilsēta, kas no šī pieminekļa atbrīvojās. Šeit jūs redzat jaunumu, un redzat visu mūsu komandu. Tāds līdz šim nebijis objekts Kungs Tukums. Tas ir cieši saistīts ar to kungu Tukumu, kuru es tikko saņēmu kultūras namā un ko redzat manā rokā. Šis vārdu salikums apzīmē ne tikai literāro simbolu mūsu pilsētas, bet šādi ir nosaukts arī literārais almanahs, kurš ietver sevī visus līdz šim izdotos latviešu autors, kas ir saistībā bijuši ar Tukumu, vai nu dzimuši, vai mācījušies šeit, vai strādājuši. Un šādu autoru ir daudz. Ejot tālāk, redzam Tukuma policijas ēku. Šī ēka pēdējos vismaz 100–150 gadu laikā ir bijusi tikai vienam nolūkam. Policija, tiesa, miertiesa, arī cietums. Interesanti, ka šī ēka saistās tieši ar Tukuma literātu biedrību, ar Latvijā vecāko literātu biedrību, kas ir dibināta 1963. gadā. Un to izdarīja neviens cits. Kā toreizējais Tukuma policijas, ir kā toreiz sauca milicijas darbinieks un vienlaikus arī dzejnieks Pēteris Jurciņš. Nu, un arī es pats esmu gan studējis tiesību zinātnes, gan rakstu detektīvu romānus. Un visbeidzot, Literātu apvienības birojas šobrīd atrodas bijušajās prokuratūras telpās. Bet tagad pāriesim pie vēl viena gaišā ceļa cienīga iestāde, un tā ir Apgādes zvaigzne ABC grāmatnīca, kur allaž var nopirkt Tukuma literātu darbus. Iesim iekšā un pārbaudīsim, ko tur var atrast. Labdien! Labdien! Sakiet lūdzu, vai šeit var atrast kādus Tukuma literātu darbus? Jā, protams. Varētu parādīt mūsu filmēšanas grupai. Tā, ko mēs te redzam? Aha, te es redzu arī pats sevi. Redzu mūsu literātu apvienības autoru darbus. Cik apmēram vienības ir Tukuma autoriem? 20? 20 apmēram. Jā. Super. Un tukumnieki pērk, interesējas? Ļoti pērk. Ļoti jauki. Mēs dosimies tālāk. Īsumā varbūt par kādu projektu, jo Zvaigznes grāmatnīca ļoti labprāt sadarbojas ar mums. Un lūk, šis pagrabs, kur lejā iet kāpnes, nesen kalpoja kā nozieguma vieta, no kurienes sākās literārais maršruts pa Tukuma pilsētu. Ja runājam par projektiem, tad noteikti ir jāpastāst par visu, ko ir darījuši literāti, mūsu literāta apvienība. Vismaz pēdējos gados mēs esam bijuši ārkārtīgi aktīvi. Mums ir starptautisks projekts Sirds uz perona. Tie ir dzejas lasījumi, kas vienlaikus tieši saistē notiek daudzās pasaules valstīs.
Mums ir bijis prozas fermentācijas konkurss. Vietējais prozas konkurss, kura rezultātus augsti novērtē arī profesionāli eksperti. Pavisam nesen mēs svinīgi atklājām arī radošās rezidents dzejnieka Jāņa Baltvilka dzimtajās mājās Zīlītes. Šis bija viens no projektiem, ko mēs bijām paredzējuši un iekļāvuši tad, kad pirms vairāk kā gada rakstījām savu pieteikumu uzņemšanai UNESCO radošo pilsētu tīklā. Un tagad šis projekts jau sāk īstenoties. Lūk, šeit jebkurš, kas vēlas, var atstāt kādu savu grāmatiņu un apmaiņai paņemt to, kas viņam ir tīkamāks no šejienes krājuma. Tā, tagad mums ir jāiet atkal tālāk. Iesim lūdzu pārielai. Mēs jau pamazām tuvojamies šīs pastaigas noslēgumam. Un kamēr mēs ejam, dažus vārdus par vēl vienu projektu, kas arī ir starptautisks. Un tas bija haiku konkurss, ideja, par kuru radās pirms apmēram 3 gadiem, un pirms 2 gadiem tas tika īstenots. Un interesanti ir tas, ka puspa jokam mūsu projekta autori, idejas autori, teica, ka šo konkursu finālu jāuzveicina Japānas imperators. Bet tā kā imperators ir tālu un viņš ir cilvēks aizņemts, tad viņš savā vietā atsūtīja Japānas vēstnieku Latvijā. Un tas bija mums liels pārsteigums un arī liels pagodinājums. Bet runājot par dzeju, no Japāņu haikām pie mūsu pašu dižgaru darbiem. Un lūk, te mēs redzam to, ko tautā sauc par ziedoņa sienu. Ar Latvijā nepārspīlējot visslavenākā dzejnieka vārdiem par Tukumu. Mazo ieliņu vecais rāmums, sarkano dapsais smukums, maija vēsajā vējā tā mums uzblāzmo baltais ķiršu dārzs. Bet tagad paskatīsimies, te sēž pazīstami cilvēki, kas māja ar roku, lai nepaejam garām. Pievienosimies šim pulciņam. Un te mēs redzam slavenās Tukuma literāta apvienības aktīvākos biedru. Mēs tev jau sen gaidām. Pici ir atdzisusi. Nav. Zini, es tagad gribu nolasīt fragmentiņu par šo pizzeriju, jo tā ir arī iegājusi tavos romānos. Viņš, tātad privātdetektīvs, ēd picu, iekārtojies tā, lai pa lielo logu varētu pārredzēt lauku. Nedaudz tonētais stikls dod lielisku iespēju visu vērot, pašam paliekot gandrīz neredzamam. No ielas raugoties, pizzerijas interjers un apmeklētāji ir redzami vien kā silueti, īpaši dienas laikā, kad logi atspoguļo ārpasauli. Nu jā, šī pizzerija ir vairākos Tālera romānos iekļuvusi. Jo Tāleram garšo pica. Ak, šitā. Nu redz, tāpēc mēs jau esam uzsaukuši tev picu. Paldies. Ar to arī mūsu īsais ceļojums pa Tukumu ir noslēdzies. Paldies par pacietību. Tā.